Tātad mūsu brokastis sastāv no tomjam zupiņas, te ir rīsi klāt. Taizemē rīsi nedeva klāt. Tamārai mums ir vienkārši parasts omletīte ar gaļiņu un kafiju klāt. Un maizīt arī vēl, jā. Skatāmies, rekur, šeit tāds čoks brauc tirgojās un skatoties, kādu viņam piekabīt uzkārt uz moča, redzēt kādu. Elektrību var pieslēgt. Normāli, viss notiekās. Šī tāda ir viņam, tā ķere bilka. Nu, te kāds ir smagi hodis kaut kad, skaties, pudeles cik daudz. Tagad mums šodienas plāns ir doties uz to garāko pasaulē trošu to vagoniņu, kas ir, laikam, 7 km, cik tur esot. Un tagad atkal caur to grābu, mēs paņēmām numuru no tā čoka vien. Tagad sarunājam, ka viņš mūs aizvedīs, tas kaut 20 km, pagaidīs, brauksim apakaļ. Tas viss it kā mēs sarunājam 600 000 dongiem. Nu tā, reka, mūsu taksīts ir klāt, viss kārtībā, laižām. Man nav labas angļu valodas zināšanas, jo skolā mācījos vācu valodu, bet vietnamiešiem ar angļu valodu ir krietni trakāk, jo viņi praktiski neviens to nezin, un sazināšanās notiek jebkur caur tiešo tulkotāju telefonā, kas ļoti bieži vietnamiešu valodu netulkoja pareizi, un daudz kur palikām bez atbildēm. Tā, un tad čalis saka, mums vajag biļetes iegādāties. Reku, šeit var biļetes iegādāties. Viņš pagaidīs. Un tātad biļetes mums iznāca 1 700 000 dongi, 55 eiro. Te mums iekļauts ir tas cable cars, te ir tas ūdensparks, jā. Vēl mums piedāvāja reku šitādas variants, kad te var nopirkt atsevišķi to šovu, bet tas ir vakarā. Bet tur mums jābrauc ir atsevišķi vakarā būs. Esam nonākuši vietā, ko sauc par Sunset Town. Pirmais iespējas ir sirreāls. Mēs burtiski esam teleportējušies uz Itālijas Amalfi krastu, tikai šeit nav neviena cilvēka. Dienas laikā šī vieta izskatās pēc grandiozas spoku pilsētiņas. To ap 2018. gadu sāka būvēt Vietnamas lielveikalu un turisma gigants Sun Group, investējot vairāk nekā $1 miljardu. Plāns bija grandiozs – uzcelt grēznu Eiropas stila kurortu ar tūkstošiem apartamentu un veikalu. Taču tad uznāca pandēmija. Turisma plūsma apstājās un lielākie investori vienkārši pameta projektus. Rezultātā simtiem māju šobrīd stāv kā tukšas betona čaulas ar krāšņām fasādēm un itāļu stila balkoniem, kuros neviens nedzīvo. Tā ir kā milzīga un dārga kino dekorācija. Pastaigāties šeit pa dienu ir patiešām maģiska, bet reizē diezgan spocīga sajūta. Tuvojoties pilsētiņas centram un galvenajai šovu zonai, aina sāk mainīties. Ielu malās parādās pirmās kafejnīcas, suvenīru veikaliņi un restorāni. Šī daļa jau ir mērķtiecīgi iekārtota turistu piesaistē. Nu, tā, tagad tas cable cars ir, laikam, nezinu, pusdienas laiks vai kas viņam. Līdz 1:30 mums ir stunda laiks, un pa 300 000 dongu mums piedāvā divatā izbraukt ar šitādu te brīnumu, te pa to pilsētiņu. 45 minūtes apmēram visas procesas iešo. Nu, davai, okei. Tā, un šeit ir tādā lokācijā mums atved, kur var uztaisīt smukas bildes ar reku vagoniņu iekšā. Un tad mēs atrodamies tajā tādā kā pilsētiņā. Te gan esot visi plus mīnus 90% tukši dzīvokļi. Kaut kas tur nogājis greizi. Un kaut kā tā. Tā, un kas te vispār notiekās tuvāk? Tā jau smuki. Tāds fontāniņš, kas nestrādā. Wow! Nu, tas ir kaut kas īstenībā tāds iespaidīgi. Tad atrad uz nākamo lokācijas vietu. Un tad tādi kuģīši. Wow, labs! Tā, un te vēl viens tāds apskats objektiņš. Un tā jau pasmuko. Wow, ļoti smuki.
kafejnīca, kur iekšā viss kājām gaisā. Ne jau viss, bet reku tā ēka. Tornis, jā. Beidzot esam sagaidījuši arī gaisa vagoniņa attiešanas brīdi un pie reizes arī sagaidījuši rindu, kas bija diezgan iespaidīga. Un tagad gatavojieties lidojumam, jo esam nonākuši pie viena no Fukuokas galvenajiem lepnumiem. Šis ir pasaulē garākais 3 trošu gaisa ceļš virs jūras. Tā garums ir gandrīz 8 kilometri, precīzi 7899 metri, un tas savieno Fukuokas salu ar kaimiņos esošo Pineas Hontom salu, kur atrodas milzīgs izklaides parks. Paši balsta torņi, jeb stabi, ir milzīgi. Augstākais no tiem sasniedz nepilnus 174 metrus, kas ir aptuveni 50 stāvu mājas augstumā. Pasaulē garākajā trošu ceļā biļete turp un atpakaļ 2 kopā izmaksāja 1.700.000 dongu, kas ir nepilni 28 eiro katram. Bet pats labākais ir tas, kas jūs sagaida tur, salas galā. Par šo pašu cenu jūs pērkat nevis vienkārši transporta biļeti, bet gan caurlaidi uz veselu izklaides impēriju. Bildes piedāvā uzreiz jau taisīt uz zaļā ekrāna. Un tā, te redzam kaut kādi baigie projekti te. Kaut kāda viesnīca Bura, laikam, cik var tā saprast. Nu, tur kaut ko teica pa krieviski. Nu tā, šeit ir parādīts, laikam, kā nākotnē izskatīsies šī sala. Nu, galējā. Reku ir tas tā Bura, laikam šitas te. Jā. Un šeit viņi būs. Biļetes cenā ir iekļauts Akvatopijā, viens no lielākajiem un modernākajiem ūdensparkiem visā Āzijā, ar 10 slidkalniem. Tā, un šeit var dabūt arī grilētu kokosriekstu. Nezinu, kā viņš izpaužās, bet grilēts, silts. Un reik no koka konstrukcijām arī amerikāņu kalniņi. Kos par ātrumu. Labs. Tiem, kam patīk asākas izjūtas, turpat blakus ir Roaring Timbers Vietnamā, pirmais un nereāli milzīgs koka amerikāņu kalniņš, kurā ātrums un adrenalīns ir garantēts. Un ja ar troša ceļa augstumu vēl bija par maz, var bez maksas izbraukt ar Eagle's Eye, rotējošo skatu torni, kas paceļās tieši virs palmu galotnēm un griežas ap savu asi. Īsāk sakot, par nepilniem 30 eiro tu dabū gan pasaules mēroga inženieru tehnisko brīnumu, gan pilnas dienas izklaides programmu. Un ejot ārā uz vagoniņu, tur ir, protams, ka šopingam cauri jāaiziet, bez tā jau nevar, kā jau visās Eiropas un citās pasaules valstīs. Un paiem tālāk, un ir vēl viens šopings, netiekam vēl līdz vagoniņām. Neesam tikuši līdz vagoniņam, te vēl var kafiju paspēt iedzert, un ejam tālāk. Un netiekam, vēl viens šopingis ir. Šopingam galā. Kas te bija? Cepumi, ja? Cepumi rekādās pa namkās iekšā. Cepumi kastīt. Baigi. Vai? Te arī kokosā, tas ir svece laikam. Un kas tie tādi? Rais, krekeri, ko rīsi, cepumi. Beidzot mēs redzam vagoniņu arī. Dodoties atpakaļ ar vagoniņu, jāsaka godīgi, šī diena bija katra iztērēta donga vērta. Mēs esam maksimāli apmierināti. Ja plānojat ceļojumu uz Fukuoku, šīs izklaides parks un pats brauciens pāri jūras līcim ir obligāts punkts, ko vienkārši nedrīkst palaist garām. Neatkarīgi no tā, vai braucat divatā, draugu kompānijā vai ar ģimeni. Emocijas un iespaidi šeit ir garantēti visai dienai. Mēs pat visu neparādījām jums no tā, ko šeit piedāvā šis atrakciju parks. Mēs viennozīmīgi iesakām. Nu tā, reku mums arī mūsu taksists sagaidīja mūs viss kārtībā un laižam atpakaļ uz viesnīcu.
Vienkārši uz ceļu. Un izrādās šeit arī kaut kāds laikam ir bārs. Open. Jā, rekur. Jā, pasēž. Nu, baigais. Rekur tumbas. Oho. Vai kā sagaida. Gaidz, ka bārs. Kas ir? Nevar. Nu, šitas ir laikam normāli. Tāda elektrības kasta, kas stāv. Nu, vādi, protams, tas ir normāli, viss kārtībā. Ok, thank you. Mums saldinājums maksā 80 centi. Viens. Šitas uz ielas. Uz ielas, jā. Tā, zemēs gan viņiem dārgs. Apmēram 5 eiro maksā šā viena kastīte. Tāds liels. Puses dzīves zivis vēl, re? Elpo. Nē, nu kā, tas nozīmē, ka viņas svaigas ir. Un reki iekšā jau arī. Lobsteri. Nu šeit arī vienkārši tāds ārā kafjužņiks. Nu kāds kafjužņiks vienkārši uzlikts, viss ir. Un reku tirgo. Tu vari pasūtīt vistiņu, uzceps tev ziltiņu un visu pārējo. Nu reku vās. Chicken? Jā? Un reku nogaršot. Thank you. Nu, kiedav nogaršot. Atstājiet tev jau varētu. Te kaut kāds. Nu, šeit arī tāda maza tirgošanās vietiņa, re, kur tirgo augļus visādus, kokosriekstus, jā, banānus maziņus. Un te var uztaisīt arī rekur dzeramos. Un šeit ir, pieņemsim, atstāta apsardze. Rek ieslēgt signalizāciju tirgošanas vietiņai. Un šeit ir otra apsardze. Tā, nu šeit to redzēt atkal kārtējo reizi jau tas, kas jau ir ierasts Āzijā. Rekur tirgošanās, ēstaisīšanas vieta, un šeit arī ir tā saucamā virtuvīte, kur mazgā traukus, kastroļi stāv. Nu, viss te padās uz ielas, reka atrodas. Jā, un apakšā zem izlietnes nemaz nepamanīja, rekur burkāni, tomāti, kas tur vēl kaut kas stāv. Blakām, ka miskas, bet kā viss tās tīrs ir. Jā, tā plānā. Nu, jā. Tā, rek, tas, protams, ka tas pats labākais akal. Šeit ir veikaliņš, augļi. Šeit tirgojās kurpes, tādas šķības un iekšā apģērbi tirgojās. Un saules brilles var nopirkt un tā. Viss pie viena, viss var nopirkt pie viena. Un reku sasaldēti ananāsi. Un paskatieties, cik lieli dragonfruit. Ārprāts! Es tik lielu dragonfruit neesmu redzējis vispār nekad. Ej, cik te svars viņam ir? Pagaid, jāpaņem, jānosver. Tā, tos pamēģināsim, nosvērsim, cik sver šitas te dragonfruit. Tā, skatāmies. Kilo 400. Cietamies kilograms un 400 dragonfruits. Un tas jau arī liels, rekpiesim, šis te sarkanais. Nu, cik šitas? Nu, kilo 100 apmēram. Kilograms 100, ārprāts! Es ceļojot pa Āzijas valstīm baiginās redzējis, tik liels, tu ir kaut ko Černobiļas. Nu tā, reku tagad mums laikam viņš ir atvērts tas kafjužņiks, pa ko mēs tur dienā skatījāmies. Un tas šāds viņš arī izskatās. Dzīvā muzika. Sēž, tas laikam īpašnieks. Nē, tas nav īpašnieks, tas laikam bungātājs. Un tā, Tamāra paņēma mango kafiju. Augstā mango kafija. Nu, davai degustē, kas tur notiek. Mango negaršo. Bet šeit, jā. Latvijā negaršo. Bet siepē. Kā viņi cer? Jā. Bet zini, kas ir? Man liekas,
liekas, ka vienkārši tur ir kafija un mango visu. Bet man liekas, ka kaut kur bija tā, ka tas mango bija apakšā. Tā, un izrādās tā kafija, viņi ir tā kā smūtīs apmēram, bet viņi kopā ar kafiju. Tāds tīri sakarīgs. Tā nav kafija. Tā nav kafija, nē. Kafija ir melna. Jā. Tā, un šeit tajā kafejnīcā, piemēram, kur mēs te ēdam, šeit ir bungalow. Var iznomāt, numuriņi, jā? Reka numuriņi. Baigi. Protams, ka te ir klāja debesis ārā. Normāli. Tas baigi iekārtots. Un tur ir, kur kafejnīca, caur kafejnīcai jāiet. Un tā, vakar atnācām paēst. Paskatīsimies, kas te notiekās ar tiem jūras produktiem visādiem. Nu, tās svaigos. Nu, liek šitos te arī zvejo naktī. Nu, tos garnels liels, ne? Garnels baigi lielos. Vajadzētu tāds sēž vien vakar. Nu tā, kā ierasts, droši vien paņemsim tomjam un pad thai Vietnamā. It kā vēl te visādi brīnumi ir, bet nezinu. Reik mums atnesa tomjam zupiņu. Nu, tāda baigi maziņā bļodiņa. Maz. Tiešām pusi mazāk. Tur citās vietās bija vairāk, un tagad tos rīsus arī klāt. Un tad atrodamies šajā te palmu kafjužņikā, restorāns. Baigi tāds ļoti smuki. Viss no palmām. Tā, un atnes mums te vēl arī pad thai. Ar jūras veltīm. Nākamā diena Fukuokas salā. Ejam paēst brokastis. Sagaidām atkal mūsu iepriekš sarunāto taksi un laižam uz vienu smuku vietu. Gabaliņš gan ir jābrauc, jeb kādi 20 km līdz tam. Jau iepriekš bija noskatījis vienu superīgu pludmali. Superīgu tādā ziņā, ka daudz smukas palmas. Komplektā ar daudz smukām palmām, protams, kad ir cilvēki, tāpat diezgan padaudz. Nu, no tā, protams, neizbēgt smukāka pludmale, vairāk cilvēku. Šeit ievērojam tādu dīvainu lietu. Ja pirms tam cilvēki gulēja smiltīs vai krēslos un sauļojās, tad tālāk praktiski neviena cilvēka nesauļojās. Un šeit peldēties drīkst tikai vienīgi viesnīcas apmeklētāji. Tāpēc arī tur ir tik daudz cilvēku. Šeit ir mazāk, bet tikai viesnīcām drīkst. Šo pludmali, cik manījām, tad regulāri uzkot, jo, cik sapratu, tad šī ir vēja puse salai, un šeit bieži vien sapūš gan atkritumus no sauszemes, gan aļģes, kurus viņi arī savā. Nu jā, te jau īstenībā pilns ar cilvēkiem. Kaut kas brīvs laikam ir, bet baigi švaki. Ļoti pārbāzta pludmali. Peldēties, protams, pirkur. Bet tā pa lielam šitam malā ir, jā, viss ir pilns. Tā, un šeit atnākot uz otru pusi pludmalei, mēs redzam to, ka mazāk cilvēku. Kāpēc? Tikai tāpēc vien, ka tur tālāk, tur kaut kur kanalizācija tek iekšā. Un tur vairāk smirdīgs ūdens un tā kaut kā. Šajā pludmalē abās malās atrodas ļoti daudz dārgas villas, kur iespējams, ka cilvēki atbrauc un pat nekur neiet ārpus teritorijas, jo šeit viss ir palmas, baseini un viss iekļauts.
Secinājām faktu, ka pie mūsu viesnīcas pludmalē ir labāk. Mazāk viļņu, jo atrodas otrā salas pusē. Jā, mazāk palmu, bet ir ok. Tā un reku tāds čuvaks atnācis un cep kukurūzu laikam. Baigi. Un tad piedāvā rekur apmeklētājiem, kas tie piedāvā kukurūzu. Baigais. Tā, lai saule nespīd tiem, kas masējās, rekur lūdzu zonķiki nolikt. Šo sēriju mēs noslēdzam, bet jau pēc brīža tiksimies jaunā un aizraujošā piedzīvojumā tepat Fukuokas salā. Mūvīca. Vienu seku līdz Bojevikam. Nerunā par tevi, ir interesanti. Pārcelsimies uz jauniem apartamentiem. No balkona skatiņš. Dosimies uz vietējo nakts tirdziņu turpat blakus viesnīcai, lai nobaudītu to, kas vēl pirms brīža burtiski lēkāja. Kā arī dosimies jūras zvaigžņu medībās uz pavisam citu salas galu. Sākumā domājam, ka mūs čakarē un tās ir ūdenī tikai iemestas plasmasas zvaigznes, bet vai tā tiešām bija? Un sērijas kulminācija – fantastisks nakts šovs Sunset pilsētā, kurā no redzētā mums vienkārši palika mutes vaļā. 20 minūtes vienkārši blieži, bet rītīgi labi malači, jā. Nu ko, tiekamies jau pavisam drīz!